Bumbu koncerta pirmās daļas noslēgumā, jā, jābūs vēl arī otrā daļa, un būs 10 minūtes iespēja atpūsties. Tad koncerta pirmās daļas noslēgumā skanēs Franca Bībla Ave Marija. Kad dažkārt šiet, ka Dievs uz mums dusmojas, tad jūs tieši patvēru meklēt ir vajadzis, Jēzus mācis. Un jums ar pagodinošā paradoksālā mākā, Teotokos, Dieva māte, Dieva dzemdētāji. Jo, ja Jēzus tiešām ir trīsvienīgā Dieva otrām personām, tad Marija iznāk vienlaikus, gan mistīga sieviete, gan nemistīgā Dieva māte. Un tas ir cilvēku prātam izaicinošs paradoks. Katoļu baznīcas lūkšanas Ave Marija teksts, ko dzirdēsiet tik no jaunās derības, ar ko Dieva sūtnes eņģelis apsveic Mariju un pasūta, ka viņa ir svētīts ar sievietēm, jo viņai piedzimis bērns Jēzus. Beigās šiem citātām pievienots lūgums Marijai. Aizlūk par mūsu visiem gan tagad, kad mūsu māves stundā. Tas balstās uz priekšniku, ka cilvēki ir saistīti savā starpā. Un arī pats Jēzus iesaka lūgt Dievu par citiem, pat par saviem vienmērniekiem. Marijas pazemība, nesautība un līdzietība ir bijis sievietes ideāls Eiropas kultūrā visos laikos. Solisti Edgars Sāla, Indriķis Sīpuls, Egils Purviņš, dzied prahorī un spīgo neitaisību.